tas te kāpslinis? No rīta pamoļos tāds, nezinu, varbūt tāpēc, ka to mētālu metājas ciet. To vēl liekas, tie kaut kas ierauc iekšā. Es veikulā nopirku lokets konfektes un mums vajag parasti ātri izārstē. Tā tā tautas medicīna. A, kur tu tagad brauc? Oi! Šodien tāda zvinīga diena. 19. janvāris, 2011. gads. Ir koncerts sapņu fabrikā ansamblim, ne, teiksim, Goran Gora ar ansambli uzstāsies vakarā. Tagad pa dienu ir pulksteņas apmēram divi. Un kā iesildītāji ir ansamblis no Igaunijas Evarts un divi dragoni. Un tagad viņi tā izdomājuši, viņiem trijos vajadzēja būt ēst pārā, bet viņi tagad izdomājuši tādu lietu, kad vakar atstātās ģitāras bārā vajag paņemt un līdz tiem trijiem laika izmantot lietderīgi, pasēdēt no tramvajā un kaut ko ierakstīt. Nu, viņi tagad iet pēc tām ģitārām un mēs tagad aizbrauksim viņiem iedot tās ģitāras. Un kāda beigās aizdomas, ka tie tādi igauņi narkomāni ir. Pēc tam aizbrauksim uz sapņu fabriku, paskatīsimies, kā notiek gatavošanās process vakara koncertam. Tur iespējams satiksim arī pašu Goran Gora un viņa ansambli. Brauksim garām klubam Essential. Esīts tautas valodā. Ko tu vēl var izstāstīt no aizkulisēm? Ko tu zini? No aizkulisēm es zinu, ka tie mākslinieki pirms koncerta dabūs ēst karbonādi. Un arī kādu zuptiņu. Kurā vietā? Liekš bāra, I love you. Tur viņiem būs garda maltīta. Un tad es esmu tikko veikalā nopircis viņiem minerālu ūdeni, lai būtu uz skatavas, ko padzerties. Nu tā. Liekas, ka uz doto brīdi varētu būt viss tā kā vakaram tā kā sagatavots būt. Lai norisi varētu būt bez kļūmēm, it kā visi priekšdarbi izdarīt. Bet kā parasti noteikti pēdējā brīdī parādās atkal kaut kādi neparedzēti visādi misēki. Nu, to mēs redzēsim vakara gaitā. Kā atkal trauksimies ar mašīnu pa Rīgas ielām. Nu, īsumā apmēram tā. Tikko pabraucām garām, es aizmirstu, kā bija pareizi jāsaka, tam vēsturiskajam piemineklim vai godājamam piemineklim. Tas saucās Latvijas brīvības piemineklis. Autors Kārlis Zāle. Kāds skaists stacijas pulksteņš. Tūlīt būs divi un tie dragoni būs klāt pēc savām ģitārītēm. Diez vai tramvajā te iespēlēs, bet nu. Tur viņiem sarunājies igauniski? Es igauniski nesarunājos, viņi mēģina kaut kā caur angļu valodu komunicēt, bet ar angļu valodu man arī iet tā kā pa celmiem. Tad es kaut kad esmu mēģinājis ar viņiem arī krieviski runāties. Un tas ir smieklīgi. Viņi igauņi krievu valodā, es nu, tajā latviešu krievu valodā. Nu tā kaut kā mēs te ar zīmēm sazinamies. Nu, to mēs redzēsim. Jā, vakardien arī satikas. Vienā cepuri nost, zini, tā kā sveiciens, jo es nezinu, kā igauniski tur jāsatikas. Čau! Nu tā. Viņi, tas igauņu ansamblis bija atbraucis jau vakardien. Viņi bija aizgājuši uz Radio 101 pie Toma Grēviņa uz vakara raidījumu.
kaut ko dzīvajā izpildīju, kaut kādas dziesmas un tā. Es savukārt noskatījos hokeja maču pa televizoru, Dinamo Rīga. Ar pēcspēles metieniem uzveica Maskavas CSKA. Nu, tāds aizraujošs mačs bija, tā kā pagarinājums un pēcspēles metieni. Tā es nepaspēju pirms viņiem ierasties bārā un satikt ringus, ar ko man bija šādi tādi vārdi jāpārmīti. Sanāca, ka nu, viņi ātrāk un manīm ieradās. Bet neko, ja dabūju sveicināt viņus pa savam.